Šis ir pieci. Nu, lūk, šodien Kārlis Sabulis, jauns cilvēks no Cēsīm, ir ieradies pie Cēlvētrā stāstīt par motokrosu un savām gaitām lielo puiku pasaulē. Sveicināts, Kārli! Čau visiem! Forši, ne? Mikrofonā runāt, ausīs jau dzirdēt. Ir vairs visa nācija tagad jau klausās? Tā ir jocīgāk nedaudz, bet nu, pieradīšu. Protams, ka pieradīs. Tu esi viens no... Labi, es teikšu tā, tu esi talentīgākais motokrosa braucējs no Latvijas. Jo savā vecumā tu esi sasniedzis ļoti daudz. Jā, panākumi. Panākumi ir lieli, taču pats nekad sevi nevērtēju par augstu, jo to droši vien dara kāds cits. Un tāpēc es par to nedomāju ļoti. Sāk, ķersimies, vērsim uzreiz pie ragiem. Kā tu uzsāki motokrosa gaitas? Jau no bērnības braucām līdzi ģimenes draugam Uldimodiņam, kas agrāk bija viens no labākajiem Latvijas motobraucējiem Latvijā. Un neko, bija Valmierā, tieši Valmierā bija Gaujas kausa izcīņa, un tur pārdevās mazs mocīts. Cik tev bija gadi tajā laikā? Man bija 7 gadi, un izdomājām ar tēti, ka vajadzētu nopirkt, jo bija ļoti lēti, un neko aizvedām mājās. Mātei neko nestāstījām, protams, par to. Sveicēju mammai. Jā. Un neko, tur pat Jāņmuižā pie Ulda pagalmā sāku izzināties, un pirmajā dienā jau ieliku otrajā ātrumā mocim, un Ulds teica, ka jāsāk braukt ir. Tu esi trenējies ne tikai Latvijā, jau Jā. Sākot savus motosportistu karjeras gaitas. Jā, esmu pabijis ārzemēs Amerikā kopā ar MX Moduls komandu, kur mums bija 2 mēneši treniņu nometne. Pastāsti par MX Moduls komandu. Kāda ir braucētajā? MX Moduls sastāvs ir Dāvs Ivanovs, kas brauc MX1 klasē, un Gins Philipsons, kas brauc MX2, un arī es esmu MX2 klases pārstāvs. MX1 klase ir augstākā klase, kas ir pasaulē motokrosā. Jā. Un kādas tev ir cerības iekļūt MX1 klasē tuvākajā laikā? Pašlaik tas nav nepieciešams, jo vēl es varu braukt ar MX2 motociklu, un tad, kad būšu lielāks, smagāks, tad arī braukšu ar lielāku mociju. Kā bija Amerikā? Kā tas atšķirās ar Latviju? Tie treniņi un trase un viss pārējais. Vai Latvija tā kā tiek līdzi? Nu, grūti salīdzināt, jo tur ir viss iespējas, pilnīgi viss iespējas. Tur ir brauc uz trase, tev vienkārši ir jādara savs darbs, un tev jātrenējās un jākļūst labākam un viss. Par treniņu programmu, tu trenējies ne tikai trasē loģiski, ne? Jā. Kāda ir treniņa ārpus trases un ko tu dari? Noteikti ir, tagad jau ārā ir silts, noteikti ir riteņu treniņi. Ar šosejas riteni braucu ļoti daudz, un noteikti zālē visādi vingrinājumi, stabilitātes, visi muskuļi, viss tas, peldēšana un, protams, motocikls. Cik daudz tu ar divritenu nobrauc kilometrus nu, tā vidēji treniņā? Nu, vidēji treniņā 70. Tev ir maršruti varbūt sastādīt? Jā, kādi 3 maršruti ir. Padalies. Viens maršruts noteikti ir braucot no Cēsīm caur Priekuļiem uz Jaunraunu un atpakaļ. Sanāk tāds aplīts. Tad viņus parasti var izbraukt 2 vai 3, ja ir spēks. Un tad vēl noteikti sanāk aizbraukt līdz Siguldai atpakaļ. Un esmu bijis pat aizbraucis līdz pat Rīgai. No Cēsīm? Jā. Kā ir braukt ar divritenu? Atpakaļ ar autobusu? Atpakaļ ar autobusu nācās braukt. Pastāsti par to, kas notika pagājušajā gadā, un kā tu spēji reabilitēties no tā visa? Pa lielam esi jau atguvies, un nu jā, sanāca diezgan liela trauma, taču sārstējos, viss pagaidām ir kārtībā, un tagad tikai jāstrādā ir 3 reizes vairāk nekā iepriekš, lai kas būtu vēl labāk. Kas traumu? Superkausā Tartu salauzu kāju, un man tur tā rehabilitācija diezgan ievilkās, un par tādu viss ir kārtībā. Un pēc tam ķegumā ko tu izdarīji? Ķegumā pārsteidz pats sevi. Vinēji. Tas bija pirmās sacensības pēc traumas. Nu, jā, tāds. Cik ilgi tu ārstēji ar kāju? Kopumā sanāca 8 mēneši. Kārli. Tad, kad tu brauc MX2, tur brauc arī lielie puikas. Vai tu vienmēr esi sevi uzskatījis, un vai tu vienmēr esi ticis ielikt tā kā katlā kopā ar visiem tiem lielajiem?
Nu, parasti superkausā ir tas, ka gan MX1, gan MX2 brauc kopā un nu, parasti ir tā, ka motis jau nebrauc, brauc jau braucējs. Un tad nav jau varianti, nu, tad tev, tu esi pie vienas starta barjeras ar lielajiem un tev vienkārši jācīnās. Un... Ir tā, ka lielajā skatās uz tevi, šitais būs jā. Potenciāls konkurents man pēc 3 gadiem un viņš man griezīs pogas ārā. Viņš jau saliek šajā posmā, man neraža. Nē, ir, nu, kā ir katra trase, kur ir savas priekšrocības gan lielajiem, gan mazajiem mocim. Un Valmierā noteikti ar mazo moci ir nedaudz vieglāk, es uzskatu. Kas tad ir superkaus? Superkauss ir tāds tā kā sprinta seriāls, kur ir 5 klases, ieskaitot MX Pro, kvadrus, iesācējus, 85-niekus, un kur ir 3 braucieni, un tāds ļoti ātrs motokross dinamisks. Kur un kad tad ir pirmais posms? Pirmais posms norisināsies Valmierā 1. maijā, kur noteikti visi fani, atbalstītāji, sponsori. Laipni gaidīti. Šogad superkausā atklāja tādu jaunu īpašu iesācēju klasu mazajiem puikām. Kad tu sāki braukt, tad tādas nebija? Vai tev būtu tāda nodrējis? Es nezinu, es sāku pirmkārt braukt no 65 kubika centimetru klases, kur jau bija sajūgs un ātrumi, un parasti visi uzsāka braukt no 50-niekiem, kur ir nu, vienkārši jādod gāzīt un jāspiež brēms. Un tad es tā kā jau biju uz nedaudz lielāku moču, un Nemaz nesāku ar tik mazu mocītu braukt. Varbūt tas man palīdzēja. Pastāsti par savu komandu. Komanda ir ļoti stipra mums šogad. Kā arī ir ļoti daudz atbalstītāji, kas palīdz iegūt labus rezultātus. Un komandas mērķis ir noteikti mūsu padarīt vislabākos. Vislabākos Latvijā un viens no labākajiem pasaulē. Kādas ir jūsu iekšējās attiecības komandā, jo jūs jau esat arī ne tikai komandas, bet arī konkurenti bieži vien cīnīties par vietām ļoti sīvi. Jā, superkausā noteikti mēs ar Dāvu būsim konkurenti un tur ir tā, bet nu, tomēr ir arī svarīgs komandas vērtējums, lai mēs būtu pirmie komandā un arī pēc tam paši savs brauciens ir svarīgs. Kārli, pastāstīju par mūziku, ko tu klausies pirms sacensībām. Mūzika man vajadzīga ir agresīva vai arī nomierinoša, nezinu, kā jūtos pirms starta parasti. Pēc sajūtām. Jā, bet nu, pa lielām parasti esmu mierīgs, bet mūzika tāpat patīk tāda, nezinu, tāda uzmundrinošāka, lai nav stress, lai ir miers. Bet mūzika vienmēr ir palīdzējusi. Jā. Bez tās nevar iztikt nekādā veidā. Jā, man patīk. Braucot, vai tu braucot klausies mūziku, vai tas galīgi nav iespējams? Droši vien ir iespējams, bet neesmu mēģinājis. Kā tu šķiet, es varētu palīdzēt vai varētu tieši traucēt? Jā, es mēģinu, treniņā būs. Man šķiet, ka trasē ir pietiekami skaistas skaņas, lai nu, nevajadzētu vai neklausīties mūziku. Tas bija tieši, par ko es uztraucos, ka tur tas troksnis ir tik milzīgs, ka tu pat varētu nedzirdēt. Nē, man patīk, ka fani malā atbalsta. Tos var dzirdēt? Labi. Jā. Nu, tad uz Valmieras pirmo posmu. Tad faniem jāsarosās ar uz Valmieru. Jāsāk zīmēt, jā, plakāti. Jā, obligāti. Tavs starta numurs, vai tas ir nemainīgs un jau no paša sākuma? Starta numurs jau man ir kādus 4 vai 5 gadus. Numurs man ir 101. 101? Jā. Kāpēc? Bija tā, ka aizbraucu uz Igauniju. Man bija 10. numurs. Un vienam citam braucējam arī bija 10. Un nedrīkstēja būt 2 vienādu numuru un pieliku viennieku beigās. Un no tā laika arī braucu 101. Klausies, sacensībās es esmu redzējis, ka Džeki krīt. Un tu nokrīti. Tu esi krītis. Jā, ir sanācis. Un kas noteikti tajā brīdī, kad tu esi nokrītis uz zemes? Un tur tie dubļi un viss? Un... Noteikti brauc arī garām pārējie biedri. Nu, nepatīkam ir tas, ka piecelies un tev nav vairs tas ritms. Tu esi izsis no ritma. Mocītis noslapst? Kā kur reiz, kā viņš pats apgāžās. Un jā, ja viņš ir noslāps, tad vēl jāiedarbina, plus tas patērē spēku. Laiks, spēks, jā. Viss. Viens no nepateikamākajiem vēl ir tas, ka cimdi ir netīri, slīd rokas uz stūri. Un jā, un tad viss kopumā, tad pa lielam brauciens ir neizdevies. Vai tev ir talismani? Nē, nav. Paklausies vai no agresīvu vai mierīgu mūziku, un tas tev noskaņo, un jā. Tu brauc un tu dari. Kādi ir tevi nākotnes plāni?
ko tu esi ieplānojis savā dzīvē sasniegt tieši motokrosā? Noteikti. Mana komanda MX Moduls vēlas mūs visus pataisīt par profesionāliem motobraucējiem, lai arī zina tikai Latvijā, bet arī pasaulē mūs. Un pēc 2-3 gadi ir plāns kļūt par Eiropas čempionu 250 klasē. Vai tev ir kāds etalons motokrosa sportā? Cilvēks, kuram tu vēlies līdzināties vai kur tu vēlies pārspēt? Kurš ir no lielajiem? Sākumā jāpārspēj pašam sevi ir. Un es domāju, ka tas ir vienīgais. Es uz citiem neskatos. Es uzlaboju sevi. Vai šobrīd viss rit pēc plāna, kā tu esi tā kā ieplānojis savā dzīvē, ka tajā gadā man jāizdev tas? Un tad jātur? Nu, nedaudz skumja, ka tā trauma bija, taču nekas, nu, tā es esmu ticis pārjā un treniņi viss notiek, viss ir braukšana, ir kāja nesāp un... Kārli, tu šobrīd vēl esi skolēns, ja? Jā, es saprotu, jā. Kur tu mācies, kurā klasē un cik tev vispār ir gadi, jo cilvēki, iespējams, nesaprot, domā, ka pie mums kāds jauns puisis, bet tā kā cik jauns viņi īsti nesaprot varētu būt. Kā tāda maza intriga līdz pašām beigām, ideāli, tas ir noturēts. Nu, vēl neesmu pilngadīgs, septembrī būs tikai 18 un ej 11. klasē. Un jā, šobrīd ir tas grūtākais laiks, kad ir jāpieno skola ar sportu. Jo ārā ir silts, sākās treniņi ar moci, skola negribas, bet nu, ja to māk apvienot, tad tas vispār ir, tas ir pašam prieks un kāda ir skolotāji un iespējams klases biedri attieksmi pret to, ko tu dari? Nu, klases biedri ļoti atbalst mani un to pašu dara arī skolotāji, ka viņi saprot, ka tas ir grūtāk un tad varbūt nedaudz kādu atlaidīt iedod man. Klausies, tad vēlreiz atgādinu klausītājiem, kur tev varēs satikt, kur tev varēs apskatīties, kā tad tu to dari to lietu ar to moci un tajā trasē? Noteikti šo svētdienu ir pirmais Latvijas čempionāta posms aizputē, piedalīšos un jā, ceru uz labiem rezultātiem, esmu gatavs un ceturtdien tiekamies Valmierā superkausā. Kārlis Sabulis bija pie mums 5LV eterā. Kārli, paldies tev, ka biji ieradies ciemos pie mums. Paldies lai jums. Lai lieliska sezona. Paldies. Bez traumām un lai tehnika nekad tev nepievīd. Starp citu, vai gaidām arī kādi ārzemju sacensības kaut kur ārzemēs, jā, šogad tev? Centīšos sagatavoties uz Eiropas čempionātu Zviedrijā un Somijā. Un kad tas gaidāms? Tas ir jūlija beigas. Jūlija beigas, jā. Lieliski. Sveicien tev no Egila. Viņš jau projām domā, ka tu esi sieriņš, bet nu, pierādīsim to, ka neesi. Paldies visiem. Čau, Kārli. Čau. Klausies